mākslīgais akmens ir salīdzinoši unikāls materiāls tirgu, jo viņi ir iespējams termoformēt un iegūt praktiski jebkuru formu, kas ir nepieciešama jūsu izstrādājumu. Viņi var salīmēt praktiski bez redzamām šuvēm, tātad arī izstrādājuma izmēriem nav robežu. Mākslīgais akmens galvenokārt ir paredzēts virtuves virsmām, vansistabu virsmām. Viņi ļoti daudz izmanto hoteļu recepcijās, hoteļiem numuriņu tualetēs, kā arī medicīnā un daudzās citās vietās, kur ir nepieciešama augsta noturība, higiēnas prasības augstas. Esam radījuši un uzdizainējuši virtuves salu, kurā esam centušies parādīt visas šī materiāla priekšrocības. Gan liektas formas trīsdimensionālas, gan pacelti bortiņu vieglākai tīrīšanai, gan pacelts maisītājs un plīts virsmu, lai tā virsma būtu absolūti viegli tīrīt. Kā arī esam iekļāvuši speciālu ergonomikas elementu, kas pielāgo virsmu nepieciešamam augstumam. Dušas palikņi ir salīdzinoši jauns produkts mūsu produktu klastā, un mūsu dušas palikņi atšķirās ar to, ka mēs varam pielāgot tieši jums nepieciešamos izmērus. Tad, ja jūs esat apstaigājuši visus veikals un tur neesat atraduši to, ko vēlējāties, tad mēs esam īstie, kas jums spēj to uzražot pēc jūsu nepieciešamiem izmēriem. Vēl viens jaunums mūsu klastā ir gatava vansistabu izlietņu dizaina. Galvenā atšķirība atkal no lielākās daļas piedāvājuma, tas, ka šos dizainus ir iespējams atkal pielāgot pēc jums nepieciešamiem izmēriem. Potenciālajiem klientiem un dizaineriem, kuriem ir iepaticies mūsu piedāvājums, mēs gaidīsim mūsu jaunajā salonā sākot no decembra, kurš būs jaunais deko centrs Katlakalna ielā. Kur būs redzami visi šie izstrādājumi un varēsim izrunāt jau par konkrētiem sadarbības nodaļiem.